Redzījums tāpēc sadarbībā ar Maxima, lai nekā netrūktu, un bāru un restorānu paradīzi Gemos. Grozies kā gribi, izskatās, ka atkal laikam būs jāstrādā. Jāstrādā ar pārtikas produktiem, pārvēršot katru no šiem te atsevišķo vienā lielā un kopējā. Nu, protams, ka mēs zinām, kā var sajaukt miltus ar krējumu, to māk katrs, bet ko no tā izdarīt un kas tur beig galā sanāks un vai to varēs ēst. To katrs nezin, to zin šefpavārs Vadīms. Viņš ir tas, kas to zin. Zinu un izdarīšu jums visiem skatītājiem, kas mūs skatās. Beidzot, ir pienākusi tā diena, kad svētki. Svētki, kad mūsu raidījumā ir kaut kas no gaļas. Ieskrējusi gaļa. Nu labi, šitā tāda ar divām kājām un diviem spārniem, bet vienalga tā ir gaļa. Tā ir gaļa. Gids ir lūdzis to gaļas dievu to. Un beidzot ir izlūdzis to, kad... Jā, es katru vakaru gulēju, ejoju, nu dodiet jau kādu cisku dodiet, un reku ir, ciskas. Gīns katru dienu man sūtīja ziņu, Vadim, neizmirst par to, kad mums jābūt ir gaļas ēdieniem, neizmirst par to, ka mums jābūt gaļas ēdieniem. Īziņas patiesībā izklausījās tā, Vadim, neaizmirst. Un tā tālāk. Un tā joprojām, tāpēc viņš nobijās. Pat būsim godīgi, viņš nobijās. Es vienkārši nopirku kaut kādas produktus un vienkārši gaļu parādīšu un viss. Tagad mēs esam raidījām, kur patiešām mums ir tiklo un krējums. Atdod visu. Šoreiz mēs raidījumā gatavosim gaļas ēdienu ar nosaukumu vistas. Sainīši. Mēs viņus kaut Vistas kāju sainīši. Vistas kāju sainīši. Mēs viņus kaut kur sūtīsim tos sainīšus. Vai nesīsim? Mēs, es domāju... Uz vēderu. Es domāju, pataisnā. Tad, kas mums būs vajadzīgs šodienas ēdienam? Mums būs vajadzīgs vistas kājas. Mums ir 5 gabali. 5 sainīši arī mums sanāks. Tik cik kājas, tik arī sainīši. Jūs pērkat 7, būs 7, jūs pērkat 3, būs 3. Bet no Mīkla ir aptuveni paredzēt uz kaut kādiem 7 gabaliem, tāpēc es tur īsti nekalkulēju, es vienkārši uzrakstīju Mīklu aptuveni, tā kā, cik vajadzētu pietikt aptuveni tam visam procesam. Mīklai mums būs vajadzīgs skābais krēms, mums būs vajadzīgs milti, mums būs vajadzīga gola. Tad mums ir vēl ķiploks, kas būs vistas marinēt domāts, un mums vēl parādīsies studijā, kausētais siers. Parastais, klasiskais kausētais siers. Viņš jau pagaidām ir ceļā. Jā. Viņš ir ceļā vēl, jā. Tad sāksim ar to, ka vienkārši mums vajag pārvietot no viena trauka vistu uz otru trauku vistu. Un attiecīgi ir jāsamarinē gaļa un jāliek cirties krāsti. Tā kā. Sāksim ar to, ka es sagatavošu ķiploku un Gins var sākt vērt jau garšvielas. Mums būs vajadzīgi malta kurkuma, mums būs vajadzīgi malta saldā paprika, mums būs vajadzīgi pipari, mums būs vajadzīgi sals, tā kā var droši. Sāksim ar kurkumu. Kurkums mums ir tāds smuks un zeltens. Jā. Brūnganīgs, tā. Ja nav kurkuma, ir karijs, var izmantot arī kariju, kā saka. Karijs man garšo. Nē, karijs man labāk gan izpatīt. Nu, bet labi. Cik daudz tā, ka neredz vistas vairāk? Došu, bet pārspielēt arī nevar ar kurkumu, jo vēl var tikpat. Būs labi. Ar kurkumu mēs esam tikuši galā, tad mēs ņemam saldā malto papriku. Saldo papriku. Un... To var gan dizvai visu jau izbērt, tur jau nav daudz palicis. Jau. Nav gan dikti. No visiem raidījumiem tā paciņa, kā saka, tika... Tā visu? Jā. Aha. Lai ir viss, lai ir tāda sarkanīgāka Labi. Krāsa. Oho. Es to šķaudīšu, nedēļ. Es paputināšu, lai to arī šķaudi, tad būs interesantāk. Paldies, nē. Tā, mēs esam... Es no savas puses pasālīšu, tev es ļaušu tad pipariņus uzbērt.
Un tas arī laikam būs viss no mūsu marinādes. Vēl nedaudz eļiņu ieliesim, lai nav pa sausu vistai. Un ķiploku sasmalcinam smalku kubiņos. Eļiņu. Nu eļiņu droši vien, ka tu liesi, tu vismaz zini cik. Jā. Un tad tas kaut kā jāiemīcē? Jā, tas ir viss mums šobrīd jāiemarinē, kā saka. Tad mēs ieliekam eļu. Kaut kādas varbūt divas līdz pusotrai ēdamkarotei. Un kārtīgi ierīvējam ķiplociņu vistiņā, kurkumu, saldo papriku, sāli, lai viss mums ir, kā saka, vistiņi mums ir no visām pusēm iemērnēsies ar šim visām garšām, kas mums ir. Un smaržo jau tagad. Katram savs instruments, katram savs darbs tūlīt būs. No. Tad tā kā Gintam ir putojamais, tad Gints putos. Putos. Jā. Ko es putošu? Putosi olu ar skābo krējumu un ar vienu karoti eļas. Olu visu? Jā, visu olu. Es jau tavā vietā jau ieliešu tev. Vienu ēdamkaroti eļas. Un es tā vienkārši tā bez specifektiem iesitu olu. Jā, jā. Es pa to laiku samaisīšu sausos produktus. Kas mums būs vajadzīgs? Mums būs vajadzīga viena teikarote cepamā pulvera. Šī mīkla atkal ir viena no tajām mīklām, kura ir ātri pagatavojamā. Attiecīgi. Viņu ātri jāizmaisa, lai cepamais pulveris paspēja iedarboties. Paspēja iedarboties, kā saka, jā. Tad attiecīgi sāls, kāda viena teikarote, nedaudz cukuru, kaut kur arī līdz vienai ēdnei teikarotei. Pusstunda bija pagājusi, un mēs jau esam laicīgi jau ielikuši jau krāsnī mūsu vistu. Viņa cepjās, mēs viņai nemaisam, mēs gatavojam mīklu. Mēs te viņai nemaisam, bet viņa mums gan maisa, jo no viņas nāk ļoti baigi foršs, labs aromāts. Jā, tad, kad sen nav tāda aromāta, tad ir tā, kad viņa uzreiz sajūt un pamana. Tad attiecīgi, kad Gints ir sakuls visu, Nu, laikam, ka Gints ir sakulis. Tad mēs fiksi samaisam ar sausiem produktiem. Un bēgam prom. Un bēgam prom. Un tu būs ķīmies stunda un viss eksplodēs. Bet nē. Mēs ātri to visu izmaisam. Šis nav tā, ka tas ķīmijas eksperiments, kur pieber bišķiņ kaut ko klāt, un tad tu viss tur tā pārvēršās tādās putās. Nu, ir ķīmijas eksperiments, jo no sausiem un slapiem produktiem rodas tāds mīksts tāds produkts. Tāds. Tomēr kaut kāds, tas ir ķīmijas process, bet... Un vēl tāds viens tāds mazīgs sieniņš. Un... Tad tomēr maz skābeklī. Tas bija tā kā tāds, zini, tāds refleks, bet kā pateikt pareizi. Jā. Jā. Un nedaudz... Arī apsamērējam ar reiļiņu mīklu. Tu saka, lai vienkārši lai neapkalst, jā? Lai neapkalst, jā. Un pa to laiku, kamēr mums mīkla stāvēs un gaidīs savu brīdi, tad mēs pagaidīsim, kamēr mums vista sacepsies. Tā kā paliekiet ar mums. Tad ejam gaidīt. Ejam gaidīt, jā. Aromāts. Aromāts. Kurš, paceliet rokas, kurš no jums neatcerās to leģendāro savu laiku cālīšu deito? Mūsu cālītis ir ar savas slaidās kājas izcepinājis mākslīgajā saulē, un mēs atzīsimies, jā? Jā. Mēs izvilkām ārā pēc pusstundas,
Un, nu, burtu sakot, 10 minūtes viņš pastāvēja atdzis, kā saka. Mēs uz palodas uzlikām, lai viņš tur atdzies mierīgi. Jā. Tad nākamais solis, ko mēs daram ar vistas sainīšiem, ir tāds, kad mēs notīram vistu un kaula. Attiecīgi paņemam vienkārši vistu. Mhm. Un? Un ar diviem pirkstiem nobraucam. Nu, nu gandrīz vai jā, bet vienkārši nu, ar nazīšu palīdzību varam vienkārši, kā saka, atdalīt gaļu no kaula. Atkailināt, slaidās vistas. Kājas. Kājas, jā. Pārtaps pēc tam viņas ļoti smukās jā, kājās. Un tiem, kas nezin, kas nav profesionāli dzīvnieku audzēšanā, atcerieties, ka šādus kauliņus saviem mīļajiem draudziņiem, es domāju, sunīšiem gan nevajag dot. Ja nu dikti gribās, tu var nokniept nostos tos mīkstos, bet... Redījums tāpēc sadarbībā ar Maxima, lai nekā netrūktu. Un bāru un restorānu paradīzi Gemos. Mēs kaulus nemetam ārā, mums viņi būs vajadzīgi. Gins pat varētu īstenībā vēl palīdzēt noņemt tos skrimslīšus visus no abām pusēm, lai kāņa ir tāda smuka, riktīgi tīra. Jā, vienīgais, ka mani pirksti nav pieraduši pie viņi jau ir 300 jau. Grādiem. Kā tad atdzisuši? 180 noņem grādi. Noņem šito, tie visu jāņem nost? Jā, jā, galīgi pilnīgi noņem nost, jo mums jābūt ir smukai kāņai bez nekādām... Kā saka, gabaliņiem. Tā teikt, laizīsim sausus kaulus. Kas mums jādara tālāk? Mēs vēl paņemsim vēl viss, kas mums šeit ir palicis. Viss ir garšīgā šī manta, ķiploteņš, kurkuma, viss suliņi kaut kā savā ziņā. Mēs viņus visus ieliekam bļodiņā. Un mums ir tukšs smukas augsts, un mēs neko neliem ārā, kā saka. Jā, var kaut ko izmantot, tad to noteikti vajag darīt, jo mēs labi visi saprotam. Tas viss maksā naudu, un kāpēc mums tērēt tur, kur to var nedarīt? Vēl runājot par vistu to, kad ir mīļotāji, kam patīk ādiņas, un ir mīļotāji, kam nepatīk ādiņas. Šajā gadījumā mēs esam visi ādiņu mīlētāji. Mēs ar visu ādiņu griežam iekšā vistu. Tiem, kam nepatīk ādiņas, tie var vienkārši, kā saka, notīrīt no kaula, nu, tā kā no vistas kājas to ādiņu, tad tīrīt jau tīru gaļu, kā saka, nost. Ceptai vistai es teikšu tā, man liekas tā āda visgaršīgākais, kas vispār ir, bet nu... Varēs tikai ādas. Varēs tikai, jā. Bet, nu. Tad vistu esam sagriezuši. Ne ļoti smalki, ne ļoti rupi. Lai ir gabaliņu vistas. Un liekam turpat bļodā pie tās pašas mērcītes, kas ir palikusi. Jā, un tas mums tāds tā kā vistas kebabs gan izvērtējis sanācis. Nu, gandrīz vai jā. Vistas salātiņi gandrīz vai tā kā sanākuši. Tātad tālāk mums ir nākamais process tāds, kad mēs pieliekam klāt aptuveni pusi no... Bišku pat nedaudz vairāk, pat pusi no... Pie vistas. Pie vistas kausē to parasto klasisko sieru. Aha. Sāli nelikam, jo mēs jau bijām jau vistu sālījuši, jau marinējuši jau. Tāpēc mums tas nebūs vajadzīgs. Kaustais sirs saturēs kopā mums vistas masu, kā saka. Un dos vēl papildus pikantumu šim ēdienam. Jā, nu man liekas, ar kausēt sirs sabojāt nevar neko. Ja nu vienīgi varbūt tās kaut kāda dzērveņa kompota, bet nu... Tas gan. Tātad šāda mums smuka sanākus ir vistas masa. Var redzēt kamerā, jā? Un! Griezīsim mēs mīklu uz piecām smukām daļām. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tātad attiecīgi mums ir 5 smīklas, mums ir 5 kājas. Matemātikas uzdevuma tagad mums būs. Cik mums sanāks sainīši, ja mums ir 5 kājas? Jā. Tad attiecīgi būs mums vajadzīgs rullis. Mums rullis šodien ir stikla vāze.
ļoti ērts un parocīgs. Jā. Nedaudz vēl matiņas pa virsu un varam izrulēt aptuveni kaut kur līdz 3-2 mm biezumā. Cenšamies plānās pankūku biezumā. Apaļā formā. Jā. Es vēl ar vienu uz to visu skatos, vai pareizāk sakot, es skatos nevis uz vistu, bet es skatos uz to, ko dara Vadims. Un es vēl ar vienu nevaru saprast kas notiek. Tātad, attiecīgi, tūlīt tev viss būs saprotams. Paņemsim karotīti, paņemsim vistu, ieliksim vidiņā. Un mums vajadzīgs ir kauls. Kauls? Kauls mums vajadzīgs. Ieliksim ar šito galvu. Tā. Un viens, divi, trīs, četri, pieci, sešas kustības. Jā. Pielipinam klāt. Nevajag apsiet ar pie kājas. Diegu nevajag apsiet. Atlaižam. Voilà! Wow! Tā kā... Tā tāds būs mūsu sainītis. Jā. Nu jā. Gintam ļaušu vēl uztaisīt smuku lietu tādu kā foliju. Paņemsim, atradīsim foliju un aptīsim galiņu ar foliju, lai nav tik tas nesmukais tas gabals. Tā kā es pat to laiku tad turpināšu tālāk ar mūsu visiņas sainīšu pagatavot. Tā kā tas ir tāds ēdiens, piemēram, jūs ikdienā ēdat vistu, piemēram, tur visas kājiņas cepiet, visas šķiņķīšas cepiet, veselu vistu cepiet, piemēram, nu, ir pienāk brīdis tad, kad dažreiz tas viss sapnīgs, tā kā tā visa ikdienas rutīna, un tāpēc tā pati vistas kājiņa, tikai šajā gadījumā mēs pieliekam klāt pāris sastāvdaļas, krējums, milti, cepamais pulveris, un mums sanāk mīkla, no kuras mēs varam uztaisīt šādu smuku ēdienu. Es pareizi sapratu, jā? Jā. Nē. Nē? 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 Jo mums tas nesmukais tāpat reigojas. Un mēs... Mums vajag šādi. O, šitā mums vajag. Tā, olu mēs ar visu baltumu, ar visu dzeltumu vienkārši... Jā, jā. Vienkārši putinam. Jā. Tad var sagatavot otiņu. Otiņu tur pat arī netālu bija. Un... Un tāpēc, kāpēc mēs šo darām procesu? Tāpēc, kad mēs vēlamies, lai mums ir smuka zeltaina krāsiņa mūsu sainītim. Tā kā. Un ko skatītāji, dargie? Ceļojam uz siltajām zemēm. Iesim pasildīties. Jā. Tad attiecīgi, nu, esam tas rādi līdz kaut kādām 20 minūtēm. Skatīsimies, kā mums ies. Galvenais, lai ir apzeltīts viss smuki un mīkli ir izpūsies. Un tad jau tiksimies ar jums pēc neilga brieža. Raidījumā ar pīpēc. Stilbiem rokās. Nā, ar stilbiem rokās. Jo tur bija slaidas kājas, garas kājas. Sainiši vistas. Jā, būtu man dziedāmā rīklis dziedāt uz nebēdu par skaistajām un visādām citādām kājām, bet es redzu to, ko jūs varbūt tikai ļoti pavīrši saskatāt. Tur ir tās kājas, tur viņas ir. Nu, es gan neņemtu tos teikt, jo viņas ir ļoti slaidas. Bet, nu, atkal, redz, galvas ir dažādas. Un... Tur ir pusi slaida, pusi nav slaida. Jā, jā, tur ir tā, viss tā kā vajag. Šitās pat mēs vajag izskatās pēc vidusjūras kājām. Ne vidusjūras, bet viduslaiku kājām. Tad, kad bija tās lielās tās... Jā. Ne kleitas, bet šorti tie, kas bija karaļiem. Pantaloniņi. Pantaloniņi, jā. Precīzi tādi paši. Mums pat īstenībā tā arī ir. Mums ir viss kāja pantaloniņos. Jā. Tā, tad 20 minūtes.
Nu, kopumā var teikt, ka aizgāja stunda kaut kāda, jo jā. 30 minūtes cepās vista, 20 minūtes viņi cepās tur un 10 minūtes kaut kāds sagatavošanās tas process, kas mums bija vajadzīgs. Bet ir neaprakstāms. Un ja pavēro te gar stilbiņu iekšā, tad tur pa caurumiņiem pilnīgi viss vēl burbuļot. Jā, tur jā. Tur varbūt pat kamerā sagatavojies. Varbūt redzēt, tā varbūt. Jā, tur ritīgi burbulīci. Nu, re. Ir jāprezentē uz šķīvu. Es domāju gan. Noteikti, varbūt mums nevajag. Varbūt mēs varam vienkārši... Kurš mums ir smukākais tāds šīs laikam, ne? Nē, šitais ir tāds tievākais, tāds smukākais tāds. Hops. Paņemsim nedaudz kaut ko sarkanīgu. Mums pagadījās tomātiņa čerī. Un nedaudz uzgriezīsim lokus vēl. Lai mums ir arī zaļa krāsa mūsu ēdienā. Sarkans, zaļš un jau nereizi vien mūsu redzījumā pieminētā kājiņa. Te nu ir tas mūsu skaistums un zini, es teikšu tā, šim ēdienam ir viena ļoti liela priekšrocība pat salīdzinot ar parasto klasisko tradicionālo vistas kājiņu. Jā. Es nerunāju par to, ka tas ir garšīgi, es nerunāju par to, ka tas ir skaisti, bet tas ir droši, jo principā to var kost mierīgi visiem ilkņiem, cik nu ir, jo tu zini, ka tur nebūs nekāda kauliņa, tur nebūs nekāda skrumšļa, nekas. Protams, tas, protams. Jūs redzējāt, es pat, kur tas viss palika? Es pat varu visiem ziņkārīgajiem pat rekur, pat paņemsim tas vienkārši. Tas būtu interesanti, es arī esmu viens no tiem ziņkārīgajiem. Sagriezīsim uz pusēm un sanāk šādi. Iekšpusē tā kā. Jā. Vista. Jā. Un mīkla. Vista un mīkla. Tieši tāpat tas ir tur un vēl tajā porcijā, ko tu aiznesi uz manu mašīnu. Tieši tā. Vistas sainītis. Šīs dienas mums kroņēdienas, ko mēs šodien gatavojām, ir paveikts, ir pagatavots un sastāvdaļas bija uz pirkstiem saskaitāmas. Vista, vistas kājas precīzāk, milti, krējums, tad mums bija ola. Nu, un pavisam nedaudz garšvielas. Vēl kaut kas. Jā. Jā, garšvielas dažmi. Tas arī viss arī. Jā, laikam te ir zems paklaniens šim te ēdienam, bet ko es domāju? Es domāju to, ka nu, noteikti kādā brīvākā brīdī dar kaut ko tādu, pagatavot kaut vai sev vienam pašam, ja nav ko cienāt, kaut vai sev vienam pašam, jo... Vienu kāju nopirki? Jā. Mīklas esi vienu un es... Jo tas baudījums jau ir tajā visā smukumā un garšā un aromātā un kāpēc liek sev šādu prieku? Nu, ko mēs izdarīsim tajā dienā? Nu, nosēdēsim pāris stundas pie televizora, vai ne? Starp citu, runājot par televizoru. Kanāls RTV. Ir tāds kanāls. Kurā vienmēr var redzēt raidījumu. Tipars uz mēles. Tātad mūsu. Un pēc nedēļas? Jā, tieši pēc nedēļas. Kur? Kur? Tur TV kanālā. Raidījumā Tipars uz mēles. Jā, tikai tad raidījuma noslēgumā tur vairs nebūs vistā sainītī, bet tur jau būs vau, kas tur būs. Bet kas to lai zina? To jūs uzzināsiet tikai jau skatoties mums nākamo. Veiksmīgi darba nedēļas. Atā. Atā. Redzījums tāpēc sadarbībā ar Maxima, lai nekā netrūktu, un bāru un restorānu paradīzi Gemos.